Labdien, dārgie klausītāji! Šodien mēs turpinām mācīties par lūgšanām, un šī ir 3. stunda. Sāksim uzreiz ar raksturvietu. Mateja evaņģēlija 6. nodaļa, 12. un 13. pants. Un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Šeit ir skaidrs, ka šī nav jaunās derības lūgšana. Mums grēki ir jau piedoti. Nevajag atkal un atkal izsūdzēt grēkus un nožēlot. Visi mūsu pagātnes, tagadnes un nākotnes grēki ir piedoti. Un neieved mūs kārdināšanā. Jēzus to pateica, pirms viņš bija pie krusta, pirms nāves un augšām celšanās. Jēzus bija ievests sātanam kārdināšanā tuksnesī, par ko ir rakstīts Mateja evaņģēlija 4. nodaļā. Ja jūs cīnaties ar kārdinājumiem, jūs varat būt pārliecināti, ka ne Dievs jūs ieveda kārdināšanā. Jo Jēkaba vēstule 1. nodaļā, 13. 14. pants, šeit ir rakstīts: neviens, kas tiek kārdināts, lai nesaka, Dievs mani kārdina, jo ļaunām kārdināšanām Dievs nav pieejams, un pats viņš nevienu nekārdina, bet katru kārdina viņa paškārība, to vilinādama un valdzinādama. Lai nesaka neviens, Dievs mani kārdina, bet katru kārdina viņa paša kārība, to vilinādama un valdzinādama. Jūs redzat, šeit ir skaidri pateikts, ka Dievs mūs nekārdina. Mūsu pašu kārība vilina un valdzina. Tālāk, bet atpestī mūs no ļaunā. Pieņemot Jēzus upuri ticībā, Dievs mūs ir pārcēlis no tumsības valstības savā valstībā, un Sātans zaudēja savu spēku pār mums, un tagad mēs piederam mīlošam debes tēvam, un par to mēs viņu slavējam. Mēs esam pārcelti no tumsības valstības debesu valstībā, un Dievs jau mūs ir atbrīvojis no ļaunā. Un tad, kad mēs skatāmies uz šo lūgšanu, uz katru vārdu, ko tas izsaka, vai tā ir jaunās derības lūgšana? Jo Jēzus atnāca pie ebrejiem. Viņš to stāstīja par debesu valstību, kāda būs, bet tad, kad viņi prasīja par lūgšanu, viņš teica to, kas bija uz to brīdi. Viņš vēl nebija pie krusta, viņš vēl nebija augšām cēlies. Jēzus lūgšana, ko mēs saucam par tēvreizi, sākas: mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds. Un beidzas: jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Tas ir rakstīts Mateja evaņģēlija 6. nodaļā, 9. un 13. pāns, izlasīsim tagad. Tāpēc jums būs tā lūgt: mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds. Mēs par to vēl parunāsim. Un 13. pāns: un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Sāciet lūgšanu ar pateicību, slavējiet viņu par viņa varenību, un tad jūs varat iet uz lūgšanu par vajadzību, un tad atkal nobeidzat ar pateicību un slavēšanu. Ja jūs savu vajadzību ieliekat starp pateicību un slavēšanu, jums nenāksies par daudz ko prasīt. Piemēram, Dievs mēs uzrunājam Dievu un stāstam: dakteris teica, ka es nomiršu.
Es atceros, ka mana tante nomira ar tādu pašu kaiti. Tāda runa, ko cilvēks sauc par lūkšanu, jūs ved depresijā. Bet jūs varat tā lūgt. Tēvs, es pateicos Tev, ka Tavs vārds ir augstāks par visiem vārdiem. Tas, ko daktari ir nosaukuši vārdā, vēzis, artrīts, alerģija vai vēl kas, paldies Tev, ka Tu esi spēcīgāks par visu, ko saka ārsti. Tu esi varens, stiprs, liels un uzticams Dievs. Tā kā Jēzus jau ir nomiris par manu slimību un devis man dziedināšanu, es to pieņemu. Un nākošās 5, 10, 15 minūtes jūs slavējiet Dievu, pielūdziet viņu. Nav problēmu, kuru tiešām varam nosaukt par problēmu, ja mēs zinām, kas ir Dievs. Uz ko jūs vēršat uzmanību, tas arī pieaugs un liksies jums ļoti liels. Nokoncentrējieties uz problēmu, un tā izaugs. Nokoncentrējieties uz Dievu, kam ir atrisinājums, un viņš jūsu acīs būs lielāks. Tāpēc ir svarīgi, kādā virzienā jūs lūkšana laikā virzaties. Ko jūs padarīsiet lielu un nozīmīgu Dievu vai problēmu? Ja jūsu acīs, tas, kas jūsu acīs būs lielāks, tas jūs dzīvē nostiprināsies. Kas jūsu acīs būs mazs un nenozīmīgs, tas paliks vājāks. Jūs padomājiet par to, ko es tagad teicu, par ko jūs mājās runājat ar tiem cilvēkiem, kurus jūs satiekat, par ko jūs runājat. Vai šo problēmu, kas jums prasās pēc atrisinājuma, un jūs visiem stāstat. Vai jūs zināt jau atrisinājumu, koncentrējieties uz Dievu un par problēmu nerunājat? Jūs ticība pieaugs, kad jūs domāsiet, runāsiet, lasīsiet par to, kāds ir Dievs. Dieva slavēšanai un pateicībai jāaizņem lielāko daļu no lūkšana laika. Tas jūs stiprinās, tāpēc tam ir milzīga loma un nozīmīga. Psalms 22. 4. pants. Un taču tu esi svēts, tavs goda krēsls stāv pāri Izraēlas slavas dziesmām. Jūs redzat, Dāvids to saka, tu esi svēts. Tavs goda krēsls stāv pāri Izraēlas slavas dziesmām. Tā ir Dieva paaugstināšana, novērtēšana. Un nākošā psalmā 23. 3. un 4. pants. Viņš atspirdzina manu dvēseli un ved mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Jebšu es arī staigāju tumšā ielejā, taču ļaunuma nebīstos, jo tu esi pie manis. Tava gana vēzda un tavs gana zizlis mani iepriecina. Jūs redzat, Dāvids runā, jebšu es arī staigāju tumšā ielejā. Cik bieži mēs staigājam tumšā ielejā? Taču ļaunuma nebīstos. Vai mums ir jābīstās ļaunuma, ja Dievs mūs jau ir atbrīvojis no ļaunā? Cik lielu jūs darat sātanu runājot par slimībām? Un cik maz jūs acīs varbūt ir Dievs, kas ir devis jums atrisinājumu, bet jūs varbūt neprotat viņu pieņemt vai saprast, vai kā tas darbojas. Tava gana vēzda un tavs gana zizlis mani iepriecina, jo tu esi pie manis. Vai jūs apzināties to, ka viņš vienmēr ir ar jums? Viņš ir jūsos. Viņš jūs pavadījot un izejot. Viņš ir jūsu svētība avots. Viņš ir atrisinājums visām nedienām. Un tieši tāpēc, kad viņš ir liels Dievs, ka viņš ir labs Dievs, un ka viņš ved mūs pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ, to, ko viņš ir teicis,
to viņš arī dara. Nebūs savādāk. Un tieši tāpēc draugu sapulce sāks ar slavēšanu. Lūkšana ir pielūgsme, un pielūgsme ir lūkšana. Lūkšana nozīmē mīlēt Dievu un komunicēt ar viņu. Liela daļa no tā, ko mēs darām, varbūt nemaz nevar nosaukt par lūkšanu. Padomājiet par to, kā jūs runājat, kā jūs domājat savās domās, pat nerunājot, bet kāds ir jūsu domas. Varbūt, ka tā ir kurnēšana, savas neapmierinātības izteikšana domās, vai arī vārdi, kas nomierina jūsu sirdsapziņu. Dievs, tā ir personība. Tuvām attiecībām ar Dievu, tāpat kā ar cilvēkiem, ir vajadzīgs laiks. Ir ļoti labi darīt kaut ko kopā, bet ne tāpēc, ka tā vajag, bet darīt to labprātīgi. Tajā momentā, ka jūs darāt kaut ko ar nosacījumiem, noteikumiem, tev tas ir jādara. Kaut kas iekšpusē saka, es negribu. Dievs, tā ir personība. Viņš nav apmierināts ar to, ka jūs komunicējat ar viņu tāpēc, ka tā vajag. Labāk dariet to, ko jūs gribat darīt, nekā stundu žēlojoties par kādu cilvēku vai situāciju. Tas ir tāpat kā ar cilvēku attiecībām. Tam vajadzīgs laiks. 10 minūtēs cilvēki nevar kļūt par labiem, tuviem draugiem. Lai es stāstītu arī visas savas lietas, padomājiet, tad, kad jūs satiekaties ar pazīstamiem cilvēkiem, taču īsta draudzība uzreiz nesākas. Draudzību nevar uzspiest vai pieprasīt. Tuvas attiecības ar cilvēkiem vai ar Dievu veidojas ar laiku. Ja jūs ar Dievu veidosiet strauji attiecības, tad jūs daudz ko uztversiet ar emocijām. Vienu dienu jums būs brīnumi, jo jūs redzat, ko Dievs dara, un otrā dienā jums liksies, ka ir klusums un Dievs jūs vairāk nemīl. Tas nozīmē, ka Dievam būtu jārāda jums katru dienu kaut kas tāds ļoti iedvesmojošs. Dievs sevi atklāja nemanāmi, maigi un uzmanīgi. Jēzus varēja atnākt uz zemi pavisam savādāk, ne tā kā viņš atnāca. Ķēniņš piedzima kūtī, un Jēzus teica, Mateja 11:29. Ņemiet uz sevi manu jūgu, mācieties no manis, jūs esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Kas ir dvēsele? Prāts, emocijas un griba. Padomājiet, mācieties no manis, Jēzus teica, jo es esmu lēnprātīgs, no sirds pazemīgs. Jēzus atnāca uz zemes, lai parādītu mums, kāds ir Tēvs. Un vēl palasīsim Jeremijas grāmata, 6. nodaļa, 16. pants. Tā saka tas kungs, uzlūkojiet dzīves gaitas ceļus un izpētiet, kurš ir senlaikos bijis tas labais svētības un laimes ceļš. Tad staigājiet pa to, un jūs atradīsiet mieru savai dvēselē. Bet tie atbildēja, mēs negribam pa to staigāt. Šeit ir teikts, uzlūkojiet dzīves gaitas ceļus un izpētiet. Jūs redzat, pašiem savas gaitas, uzlūkojiet dzīves gaitas ceļus, ar ko šīs gaitas saskan vai nesaskan, un izpētiet, kurš ir senlaikos bijis tas labais svētības un laimes ceļš. Tad staigājiet par to, un jūs atradīsiet mieru savai dvēselē. Jūs redzat, tas ir mūsu darbs, tas ir tas, kā mēs mācamies no Jēzus, ka viņš ir lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Vai mēs uzlūkojam savas dzīves gaitas, vai mūsos ir pazemība, vai mūsos ir lepnība, un izpētiet,
kurš ir tas labais svētības un laimes ceļš. Tad staigājiet par to. Un jūs atradīsiet mieru savai dvēselē. Cik daudziem no mums ir vajadzīgs miers? Kad mūsos ir nemieris, vai mēs uzticamies Dievam? Vai mēs atceramies, ka Viņš ir tas labais svētības un laimes ceļš? Padomājiet, ja mēs piedzīvotu augšām celšanos tā, kā Jēzus to piedzīvoja, vai mēs uzreiz ietu pie mācekļiem? Droši vien aiziet pie Pīlāta, kas nevainībā mazgāja rokas. Mēs paskatītos uz tiem cilvēkiem, kas spļāva uz mums un lika ērkšķu vainagu galvā. Arī uz tiem, kas izsmēja mūs. Būtībā rakstos ir teikts, ka Jēzus pēc augšām celšanās nerādījās tiem, kas viņam uz to laiku neticēja. Tāds ir Dievs. Dievs mīl ticību. Viņš grib, lai mēs atbildam ar ticību. Protams, Dievs var ar jums runāt arī dzirdamā balsī, bet viņš to nedara bieži. Viņu vairāk apmierina tas, ka viņš redz, ka jūs dzirdat un atbildat uz viņa kluso balsi, kuru nemaz nav tik viegli sadzirdēt. Cik bieži mēs šaubamies, vai to teica Dievs, vai to izdomājas pati, vai to sātans man iedeva. Bet atcerieties, jo vairāk jūs zināsiet Dievu vārdu, ja jūs mācīsieties staigāt svētā gara vadībā, jums atkritīs šie jautājumi, tāpēc, ka vairāk iepazīstot Dievu vārdu, jūs vadīs šis Dievu vārds. Tāpēc, ka jūs ticēsiet Dievu vārdam, jūs zināsiet, kad saka Dievs. Un tas ir tas process, tas ir tas Dieva iepazīšanas ceļš. Dievs varētu jums uz pleca uzsēdināt putniņu, un tas jums pateikt visu, ko Dievs grib teikt. Dievs varētu rakstīt jums mākoņos to, kas jums jāzina, bet tās nav Dieva raksturs. Un mums nav jābūt augstā emocionālā stāvoklī, lai mēs lūgtu. Un kādreiz viņš var parādīt jums arī mākoņu veidā. Manā dzīvē tas ir bijis. Es braucu vilcienā, un tas notika Anglijā, un es paskatījos debesīs, un debesīs no mākoņiem bija izveidota roka. Un simetriska, nevis tāda maza rociņa, bet tā, kad pāri visai debesu malai, kuru es redzēju roku, lielu roku, katru pirkstu atsevišķi, un tā kā plaukstu uz leju, man bija skaidrs, Dieva roka pār mani. Dievs arī tā var pārsteigt mūs. Es viņam neprasīju to, lai viņš rāda man to, bet viņš to parādīja. Un, protams, viņš to nedara bieži. Viņš ir apmierināts, ka mēs dzirdam un arī atbildam uz viņa vārdiem, tad, kad mēs lasām, tad, kad mēs jautājam, tad, kad mums ir grūti sadzirdēt. Un, ja jūs visu laiku, pieņemsim, varbūt kādam ir arī tā bijis, ka, ja jūs visu laiku raudāsiet un ar pilnu nožēlas sirdi vienmēr Dievam izliesiet savas sajūtas un emocijas, tad tādas attiecības nav iespējams. Visu laiku tādas. Tā ir tikai maza daļa no attiecībām. Kāpēc šajās dienās cilvēkiem ir grūti saglabāt attiecības, arī laulība? Cik ļoti daudzi šķiras. Cilvēki neprot kontaktēties dažādās draudzības attīstības stadijās. Katra stadija tuvina cilvēkus. Cilvēki neprot attiecības attīstīt, un tāpēc attiecības ir īsas. Tas pats attiecībās ar Dievu. Laiku pa laikam mūsu attiecības ar Dievu ir emocionālākas, bet mums ir jāmācās baudīt attiecības ar Dievu.
priecāsimies par katru augu, ko mēs redzam, priecāsimies par katru zaļumu, katru koku vai ziedu. Mums ir jāmācās komunicēt ar Dievu katru dienu un visu dienu. Un tāpēc es saku, kādreiz cilvēki man saka, nedēļa pagāja, un es to nemaz nemanīju. Izdzīvojat katru dienu, no rīta līdz vakaram. 24 stundas Ābrahāma laikā, tāpat ir 24 stundas arī tagad. Diena nav palikusi, ne garāk, ne īsāk, bet kā mēs viņu dzīvojam? Vai mēs domās esam ar Dievu, vai mēs priecājamies par katru dienu, kad Dievs ir mūsu atrisinātājs, mūsu problēma atrisinātājs, mūsu tā svētība, kuru mēs nekad neapzināsimies visā pilnībā. Un vai jūs mākat novērtēt Dieva darbu mazās lietās? Paskatīsimies rakstos vēl. Lūkas evaņģēlija 11. nodaļa no 1. līdz 4. pantam. Un notika, ka viņš kādā vietā lūdza Dievu, kad viņš bija beidzis lūgt, tad kāds no viņa mācekļiem sacīja viņam, kungs, māci mums Dievu lūgt. Itin, kā arī Jānis ir mācījis savus mācekļus. Tad viņš tiem sacīja, kad lūdzat Dievu, tad sakiet, Tēvs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Mūsu dienascho maizi dodi mums katru dienu un piedod mums mūsu grēkus, jo arī mēs piedodam katram, kas mums ir parādā, un neieved mūsu kārdināšanā. Šeit tēvreiz atkārtojas saīsinātā variantā. Un paskatīsimies, ko tālāk Jēzus saka no 5. panta līdz 8. Ja, Lūkas 11. nodaļā. Un viņš sacīja, kuram jūsu starpā ir draugs, ja viņš pie tā noietu nakts vidū un tam teiktu, mīļais, aizdod man 3 maizes, jo mans draugs no ceļa pie manis ir iegriezies, bet man nekā nav, ko viņam celt priekšā. Un tas no iekšpuses atbildētu un sacītu, neapgrūtini mani, durvis ir jau aizslēgtas, un mani bērni ir jau pie manis gultā. Es nevaru celties un tev dot. Es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedotu, tāpēc, ka tas ir viņa draugs, tad viņa neatlaidības dēļ tas celsies un dos viņam, cik tam vajag. Bieži vien cilvēki šo līdzību pārprot. Daži kalpotāji šo raksturvietu izmanto, lai salīdzinātu Dievu ar draugu. Viņi saka, ka jānāk pie Dieva ar vajadzību, bet sākumā Dievs mums var pateikt nē. Un tad mums nevajag atlaisties un vajag lūgt neatlaidīgi atkal, un kamēr viņš neiedod prasīto. Un tad vēl tāds variants, cits variants. Pieņemsim, ka Dievs neatbildēs uz jūsu lūgšanu, kas izteikti vienatnē lūdzot. Tad kalpotājs saka, ka lūgšanā jāpiedalās arī citiem cilvēkiem. Ja mēs salasīsimies kopā un sauksim uz Dievu, tad būs atmoda, un galu galā Dievam būs jāatbild uz lūgšanu. Šī līdzība par to nerunā. Jēzus šajā līdzībā izmanto pretstatu, nevis līdzību. Vai īsts draugs atteiktos jums palīdzēt, ja jūs pusnaktī aiziet pie viņa pēc palīdzības? Vai viņš jums atteiktu tikai tāpēc, ka viņam negribas celties? Tādu cilvēku jūs par draugu nenosauktu. Kāds vienkārši pazīstams cilvēks tā varētu izdarīt, bet ne draugs. Šeit Jēzus parāda, ka pat draugs ar jums apietos labāk, tad kāpēc domāt, ka Dievs ir tā jālūdz un jāizspiež no Dieva vajadzīgais? Vai tad mūsu debes Tēvs, kas sūtīja savu dēlu nomirt par mums, par mūsu grēkiem
un kurš mīl mūs ar neierobežot mīlestību, vai tad viņš pret mums attieksies sliktāk? Jūs pat no cilvēkiem negaidiet tādu attieksmi, pat no sveša cilvēka nē. Šī līdzība ir uzrakstīta kā pretstats, nevis līdzība, un tā parāda, ka Dievs neattiec pret jums slikti. Un tagad palasīsim šo rakstu vietu tālāk, Lūkas 11. nodaļa no 9. līdz 13. pantām. Tā arī es jums saku, lūdziet, tad jums taps dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet, klauvējiet, tad jums taps atvērts, jo ik katrs, kas lūdz, dabū, kas meklē atrod un kas klauvē, tam atvērs. Kur būtu kāds tēvs jūs starpā, kas dod savam dēlam čūsku, kad tas lūdz tam zivi, jeb skarpiju, kad tas lūdz olu? Ja nu jūs ļauni būdami zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūs tēvs no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Dievs nav līdzīgs cilvēkam, kuru vajag pierunāt. Tāds nav Dieva raksturs, bet daudzi praktizē tieši tādu veidu lūgšanas. Patiesība ir tāda, ka jums neizdosies Dievu piespiest kaut ko izdarīt. Ja Dievs savā žēlstībā nav jau apmierinājis jūsu vajadzību, tad jūsu ticība nevar piespiest Dievu to izdarīt. Jūsu ticība neliek Dievam darboties. Dievs nebremzē. Viņu nevajag pierunāt. Dievs jau visu ir izdarījis. Dievu nevar pārsteigt. Viņš sagatavoja visu nepieciešamo ilgi pirms tam, kad jums radās vajadzība. Lai Dievs atbildētu, viņam neko nevajadzēja darīt. Dievs jau visu ir izdarījis. Kādreiz cilvēks stāsta, cik ilgi viņi par kādu ir lūguši un cik ilgi tas iznāk, Dievs nav atbildējis. Tie ir meli. Ja jūs tādā veidā domājat, tad Dieva žēlastību esat jau pazaudējuši. Jūs ar saviem darbiem gribat nopelnīt Dieva žēlastību, glābšanu, dziedināšanu, finanses. Lūgšanas nemaina Dievu, bet mūs. Lai Dievs izpaus savu spēku, viņam jāsadarbojas ar mums, ar cilvēkiem. Dievs tik ļoti grib atbildēt uz mūsu lūgšanām, ka jau visu ir sagatavojis, kas mums ir vajadzīgs. Viņš cenšas mums iedot dziedināšanu, viņš grib svētīt katru no mums. Dievs grib atmodu vairāk nekā mēs. Viņu nevajag pierunāt, lai Dievs izlej savu spēku. Dievs savu garu izlēja vasaras svētku dienā 2000 gadus atpakaļ. Dievs no mums neko neslēpj. Dievs dara visu iespējamo, lai mūs svētītu. Dievs netaisās mūs tiesāt. Un tā, lai mēs esam pilnīgā drošībā, vai mums nekas nedraud un mums nav problēmas. Nē. Mēs iznīcinām paši sevi, ja atļaujam Sātanam darboties savā dzīvē. Mēs paši novēršamies no Dieva. Ļoti daudz kristieši neredz nekādu atšķirību starp veco un jauno derību. Viņi nesaprot, ka jaunā derība izmainīja pilnīgi visu un lūgšanas tai skaitā. Pēc vecās derības noteikumiem no Dieva puses bija taisnīgi izliet savas dusmas, bet, lai izlietu žēlstību, bija vajadzīga tāda aizlūdzēja kā Abrahams. Tas ir apbrīnojami, ka Dievs vispār pievērš savu uzmanību Abrahama lūgšanai. Bet Dievs mīlēja Abrahamu un viņam bija derība ar Dievu. Dievs ieklausījās Abrahama lūgšanā ne tāpēc, ka Abrahams to bija pelnījis. 2 reizes Ābrahāms atdeva savu sievu citam cilvēkam, lai glābtu savu dzīvību. Dievs deva viņam apsolījumu un to noturēja. Neskatoties uz to, ka Ābrahāms darīja lielas kļūdas. Beigās Ābrahāms vienojas ar Dievu, ka 10 taisno cilvēku dēļ
pilsēta Gomora un Sodoma netiks iznīcināts, bet izrādījās, ka Lats bija tikai viens taisnais. Dievs iznīcināja visus, izņemot Latu un viņa tuviniekus. Dievs pārdabiskā veidā atbildēja uz Ābrahama aizlūgšanu. Mūzus darīja tāpat. Izlasīsim rakstos 2. Mūzes grāmatā, 32. nodaļa, no 9. līdz 14. pantam. Un tas kungs sacīja uz Mūzu: es esmu vērojis šos ļaudis, un redzi, tie ir spītīgi ļaudis. Un nu laid mani, ka manas dusmas iedegtos pret tiem, un ka es izdildēju tos, bet tevi es darīšu par lielu tautu. Tad Mūzes par viņiem aizlūdza tā kunga sava dieva priekšā un sacīja: ak, kungs, kāpēc tavas dusmas iedegušās pret tavu tautu, kuru tu esi izvedis no Ēģiptes zemes ar lielu spēku un stipru roku? Vai Ēģiptieši, lai saka, viņš tos ir ievedis postā, lai tos nogalinātu kalnos un lai tos izdaldētu no zemes virsus? Remdini savu dusmu karstumu un apžēlojies par savu tautu, ka tu to neizposti. Piemini Abrahāmu, Īzāku un Izrēlu, savus kalpus, kuriem tu zvērādams pie sevis esi solījis un sacījis: es vairošu jūs pēcnācējus kā debesu zvaigznes, un visu šo zemi, par ko esmu runājis, es došu jūs pēcnācējiem par mūžīgu mantojumu. Tad tam kungam kļuva žēl tā ļaunuma, ko viņš savai tautai bija gribējis darīt. Dievs uzklausīja Mūzes lūgšanu. Šodienas aizlūdzēji dažreiz dara to pašu. Viņi saka Dievam: neizlej savas dusmas uz manu tautu, vai uz ģimeni, vai uz cilvēkiem. Cilvēki domā, ka Dievs nedziedinās kādu cilvēku tik ilgi, kamēr aizlūdzējs nebūs lūdzis par Dievu žēlstību. Tāda attieksme pret Dievu ir nepareiza, jo tādā gadījumā mēs neusticamies Jēzum, ka tas ir visu jau paveicis, un tāda ir neticība. Paskatīsimies, ko saka jaunā derība. 1. Timotejam 2. nodaļa no 1. līdz 5. pantam. Tad es pamācu tevi vispirms turēt lūgšanas, pielūgšanas, aizlūgšanas, pateicības lūgšanas par visiem cilvēkiem, par valdniekiem un visiem, kas ir augstā amatā, lai mēs dzīvotu mierīgu un klusu dzīvi visā dievbijībā un cienībā. Tas ir labi un patīkami Dieva, mūsu pestītāja priekšā, kas grib, lai visi cilvēki tiek izglābti un nāk pie patiesības atziņas. Jo ir viens Dievs, kā arī viens starpnieks starp Dievu un cilvēkiem – cilvēks Kristus Jēzus. Jaunajā derībā Jēzus ir vienīgais starpnieks starp Dievu un cilvēku. Grēks ir izpirkts un vairs nav nekādu šķēršļu komunikācijā ar Dievu. Dievs nav dusmīgs, un viņš neiznīcina neko, kā tas bija ar Sodomu un Gomoru. Kādas jums ir attiecības ar Dievu? Kādas jums ir attiecības ar Jēzu? Protams, lai gan Jēzus upurēja sev vienādu par visiem, katram cilvēkam ir nepieciešams ticēt un pieņemt to, ko Dievs ir paveicis. Pretējā gadījumā Dieva sods būs pār cilvēku, pār katru, kas nepieņems Jēzu par savu glābēju. Un tas cilvēks ies uz elli. Dievs sagatavoja elli priekš Sātana un viņa eņģeļiem, bet ne priekš cilvēkiem. Cilvēki, kas dara Sātana darbus un noraida ticību glābšanai žēlstībā, un tajā vietā cenš to nopelnīt ar saviem darbiem, sadarbojas ar Sātanu. Dievs neplānoja tādu nākotni cilvēkam, lai tie iet uz elli. Viņš ir taisnīgs Dievs. Trešā varianta nav. Vai nu cilvēks ticībā pieņem Jēzus upuri un pieder debes valstībai, vai noraidot to, iet uz elli. Cilvēks neiet uz elli par kādiem konkrētiem grēkiem. Pieņem
pīpēšana, dzeršana, laulības pārkāpšana, zakšana un tā tālāk. Mūsu grēki bija piedoti. Cilvēku uz elli aizved viens vienīgs grēks – nepieņemt Jēzus upuri. Izlasīsim to Jāņa evaņģēlijā, 16. nodaļa, 8.9. pants. Un viņš nāks un liks pasaulē izprast grēku, taisnību un tiesu. Grēku, jo tie netic man. Jūs redzat, ir tikai viens grēks. Iet runa par vienskaitli. Un tas ir svētā gara darbs. Svētais gars ir tas, kas ir atnācis, un viņš liek pasaulē izprast grēku, taisnību un tiesu. Un tāpēc mēs lūdzam, lai svētais gars uzrunā šos cilvēkus. Pirms mēs stāstam par Dievu, mums vispirms ir jālūdz, lai svētais gars runā uz šiem cilvēkiem. Par šo vienu grēku, jo tie netic man. Tas ir svētā gara darbs. Mēs kādreiz pārsteidzīgi gribam piespiest cilvēku glābties. Mēs runājam uz viņu, mēs atkal runājam. Vispirms runājot ar Dievu par to, lai svētais gars šim cilvēkam pieskarās. Un Dievs debesīs neprasīs, kā ar to vai šo grēku. Dievs gribēs zināt, kā jūs attiecāties pret Jēzu. Dievs pieņems vai atraidīs tikai atbildot jums uz vienu jautājumu. Vai jūs noliecāt ceļus Jēzus priekšā? Lūdziet, meklējiet, klauvējiet. Jēzus ir nomiris un augšām cēlies par mūsu grēkiem. Daudzi cilvēki bieži vien to nesaprota. Bieži vien cilvēki Dievu pieņem tādu, kāds viņš bija vecajā derībā, domājot, ka viņš ir dusmīgs Dievs un ka Dievs soda. Un cilvēki šķiro grēkus, lielākus, mazākus, un skatās uz cilvēku grēkiem pēc tam vēl, kad cilvēki ir glābti, kad viņi ir atzinuši Jēzus upuri. Mēs nevaram tā skatīties uz to, jo katram mums ir savas kļūdas, savas nezināšanas, nesaprašanas, un kristieši uzskata, ka mums vēl joprojām ir jāpierunā Dievs, lai tikai viņš nedusmotos un apžēlotos pār mums. Jālūdz nav tā iemesla dēļ, lai novērstu Dieva dusmas no mums. Dievs nav līdzīgs tam draugam, kas negribēja celties un iedot draugam maizi. To, ko mēs lasījām es tagad atkārtošu, jo cilvēkiem ir kādreiz tāds priekšstats, ka Dievs ir tas, kas neatbild, kas nedod. Tas bija Lūkas 11. nodaļa no 5. līdz 13. pantām. Un viņš sacīja, kuram jūs starpā ir draugs, ja viņš pie tā noiet nakts vidū un tam teiktu, mīļais, aizdod man 3 maizes. Jo mans draugs no ceļa pie manis ir iegriezies, bet man nekā nav, ko viņam celt priekšā. Un tas no iekšpuses atbildētu un sacītu, neapgrūtina man, durvis ir jau aizslēgtas, un mani bērni ir jau pie manis gultā, es nevaru celties un tev dot. Es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedotu, tāpēc, ka tas ir viņa draugs, tad viņa neatlaidības dēļ tas celsies un dos viņam, cik vajag. Un tā arī es jums saku, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet, klauvējiet, tad jums taps atvērts, jo katrs, kas lūdz dabū, kas meklē atrod un kas klauvē, tam atvērs. Kur būtu kāds tēvs jūsu starpā, kas dotu savam dēlam čūsku, kad tas lūdz tam zivi, jeb skarpī, kad tas lūdz olu. Ja nu jūs ļauni būdami zināt saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūs tēvs
no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Nu, lūk, šī ir tas pretstats tam, kā Dievs vienmēr atbild. Viņš vienmēr ir gatavs jums dot. Ja mēs saviem bērniem gribam dot labas dāvanas un dodam, cik daudz vairāk jūs Tēvs no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz. Un ne tikai svēto garu, bet visu, jo svētais gars ir tas, kas piepilda jūsu vajadzības. Viņš ir tas, kas gaida, kad jūs uzrunāsiet viņu, kad viņš varēs strādāt jūsu dzīvē. Svētais gars ir tas, kas nepacietībā skatās uz jums un grib palīdzēt. Vai nav tā, ka mēs paši bieži vien gribam sevi piespiest vai darīt kaut ko, lai Dievs atbildētu? Bet svētais gars ir vienmēr gatavs mums atbildēt, vienmēr. Vai mēs redzam rakstos, kad svētais gars ir mūsu palīgs? Viņš ir tas, kas visu zina. Viņš ir tas, kas, ja mēs skatāmies uz šo pantu, Tēvs no debesīm dos svēto garu, tas ir šis svētā gara spēks, kas mūsos ir ielikts, kad mēs lūdzam mēlēs. Kad mēs nesaprotam pat, ko mēs lūdzam, ka tā ir Dieva valoda, ka mēs esam pārliecināti, ka svētais gars lūdz caur mums. Viņš ir tas, kas grib lūgt caur mums Jēzu. Viņš zina visas lietas. Viņš zina, Dievs zina visas lietas jau iepriekš, jau tad, kad mēs vēl nemaz neesam ar šo problēmu saskāršies, ka viņš jau zina visu, ka tas būs. Un ja mēs bērniem dodam labas dāvanas salīdzinot to, tad kāpēc Dievs nedos mums daudz vairāk, nekā mēs vispār spējam iedomāties? Slava Dievam par to, ka viņš ir tik labs Dievs, ka viņš saprot mūsu nesapratni, ka viņš saprot mūsu vajadzības, ka viņš zina to visu, viņš visu ir sagatavojis, viņš grib mums atbildēt uz lūgšanu jau tad, kad mēs vēl nemaz neesam lūguši. Viņš gaida, svētais gars ir vienmēr gatavs strādāt, vienmēr. Kā ir ar mūsu pazemību un kā ir ar mūsu lepnību? Ko mēs uzņemamies paši no sevis un kur mēs svētajam garam ļaujam darīt tās lietas, ko viņš zina, kā jādara. Paldies jums, ka klausījāties. Pēc nedēļas atkal tiekamies un runāsim tālāk par lūgšanām. Visu labu!